Sveiki! Mans vārds ir Dace Siliņa, pārstāvu Latvijas Universitātes karjeras centru. Un šodien es gribētu īsumā pastāstīt par to, ar ko atšķirās skolnieka dzīve no studenta dzīves. Un arī pastāstīt par to, ko universitāte sagaida no skolnieka, kurš nāk studēt un apgūt jaunas zināšanas. Uzreiz gribu pievērst uzmanību tam, protams, mēs varam runāt par tādu ideālo ainu un nodefinēt tādu ideālo profilu, bet noteikti vienmēr jāskatās ir uzmanīgi un nav jāsabīstās, ja jums liekas, varbūt man kaut ko ir šaubas, varbūt kaut kas man pietrūks no tā, kas tika definēts. Tomēr ir vērts arī apdomāt, vai man šīs īpašības piemīt un tiešām ar kādu motivācijas dodos studēt. Tātad pirmkārt, noteikti gribu uzsvērt un akcentēt, ka droši vien no studenta ik viens universitātes pārstāvis sagaida tādu entuziasmu par pašu nozari. Mēs sagaidām, ka skolnieks, vai iespējams tas varbūt no skolnieks, tie varbūt ir cilvēki, kas nāk, nenāk no skolas vidas, bet kādu laiku jau varbūt ir strādājuši, varbūt jau ir studējuši, bet vienalga viņi nāk ar zināmu entuziasmu par šo te jomu, ko viņi izvēlās studēt. Respektīvi, mēs sagaidām, ka studentam būs tāda interese par to, ko viņš studē, būs interese par priekšmetiem, būs zinātkāre. Pat ja viņš nezin vai kaut ko nesaprot, bet tomēr vēlās noskaidrot, tas vienmēr būtiski atšķirās no tā, ja cilvēks īsti nesaprot, kāpēc viņam tas ir vajadzīgs un īsti nesaprot, ko viņš dara konkrētajā studiju programmā. Līdz ar to tā ir lieta, kas šķiet ir ļoti būtiska ikreiz mēģināt saprast, vai es esmu savā vietā. Varbūt pat jums nav pārliecība, ko jūs darīsiet nākotnē ar to. Varbūt jums ir kaut kādas šaubas pa vidu, bet tomēr ir tā sajūta, jā, man liekas, ka tas ir tas, kas man patīk, man aizrauj tie priekšmeti, kurus es mācos. Otrs aspekts, kuru ideālā gadījumā sagaida, protams, katra universitāte, ir mērķtiecīgus studentus. Ideāli, ja jums tiešām ir tāda sajūta, ka tas, ko jūs dariet, tam ir kaut kāda lielāka jēga jūsu dzīvē kopumā. Ir cilvēki, kuriem varbūt ir tālāk ejoši plāni, kuriem varbūt ir kaut kādas savas karjeras idejas, ko viņi vēlētos savā dzīvē sasniegt. Un es kā karjeras konsultants varu apgalvot, ka šādi plāni praktiski ir vienmēr, tikai nevienmēr cilvēki ir pārliecināti par to, ka tas izdosies. Līdz ar to nav mazsvarīgi padomāt par to, ko jūs dzīvē vēlaties sasniegt, ko tieši jūs vēlētos sasniegt ar šīs konkrētās studiju programmas palīdzību un kā tas iekļaujās jūsu kopīgajā dzīves ainā. Noteikti daudz patīkamāk un pieļauj, ka piekartīsiet tik vienā dzīves situācijā, ir sadarboties ar cilvēkiem, kuri ir atvērti. Atvērti pret jums, pret apkārtējiem cilvēkiem, pret pasauli. Daudz vienkāršāk pieņem kaut kādus jaunus izaicinājumus. Un tas ir tas, ko, protams, mēs ideālā gadījumā arī sagaidam no studentiem, ka viņi būs spējīgi pamanīt tās lietas, kuras ir nepieciešamas, pamanīt arī tās lietas, kuras varbūt kāds nepaspēja viņiem izstāstīt un visu līdz galam izskaidrot, tomēr tāda redzēšana un jušana būtu tādā tā kā līmenī, un students būtu tiešām tāds jūtīgs arī pret apkārtējo pasauli. Vēlos padalīties ar mūsu pieredzi. Mums kā karjeras centra pārstāvjiem, protams, mūsu galvenais mērķis ir atbalstīt Latvijas universitātes studentus, lai viņi veiksmīgi iekļautos studijās. Un veicām aptauju un izklaušanājām studentus, jau studējošos studentus, par to, kas ir tās lietas, kas viņuprāt būtu nepieciešams zināt skolniekam pirms viņš sāk studijas. Respektīvi, kā veiksmīgāk sagatavot skolnieku tādai veiksmīgai pārējai no skolas vides uz studiju vidi.
Nu, un vēlos minēt vairākas lietas, kuras ir būtiskas, ar kurām tik tiešām studenti ikdienā saskarās un reizēm ir nepieciešams atbalsts, lai veiksmīgāk varētu studēt. Bet iespējams arī kaut kādā veidā tam var sagatavoties kaut vai tīri informācijas ziņā. Kad jūs varat jau sagaidīt, ka nu, tā vide, kurā jūs nonāksiet, atšķirsies no skolas vides. Viena no lietām, ko ļoti bieži akcentēs skolnieki, kuri ir kļuvuši par studentiem, ka tik tiešām no viņiem prasa daudz lielāku patstāvību. Salīdzinot ar skolas vidi, studiju procesā no studenta tiek prasīta daudz lielāka patstāvība un attiecībā uz studentiem vēršās kā tiešām uz pieaugušiem cilvēkiem. Protams, ka to ir viegli pateikt, nu kļūst patstāvīgs un sāc darboties efektīgi. Reizēm tas patiešām ir tāds pielāgošanās process un tā to arī vajag uztvert. Kad sākās studijas, tad jūs lūkojaties, nu kā jums jāfunkcionē ir no jauna. Tā pašā laikā iespējams tam arī zināmā mērā var sagatavoties un mēģināt vismaz nu, tā kā pieļaut vai pieņemt, ka jums neteiks visu priekšā, jums nebūs viss sagatavots, ka nu, jums sagaidīs, ka jūs spēsiet patstāvīgi iegūt nepieciešamo informāciju gan par studiju procesu kopumā, gan mācību procesā no jums sagaidīs, ka jūs spējat patstāvīgi mācīties, ka jūs patstāvīgi spējat saplānot savus laikus, ka jūs spējat veiksmīgi sagatavoties sesijā visiem pārbaudījumiem. Un tā ir viena no lietām, ko silti aicinu likt aiz auss. Ja skolā varbūt nu, 12 gadus, piemēram, kāds ir mācījies jau no pirmās klases, tad iespējams pat grūti ir saprast, nu, kā tas ir savādāk. Ir pierasts pie vieniem un tiem pašiem skolotājiem, pie vieniem un tiem pašiem klases biediem. Ir pierasts, ka skolotāji iespējams tur tādu rūpi un cenšas, lai jūs sekmīgi nokārtotu un attiecīgajos priekšmetos iegūtu labas atzīmes, un pie visi jau mazliet ir tā kā pierasts. Un tas ir tas, ko noteikti aicinu padomāt, cik lielā mērā jūs jūtaties kā patstāvīga persona, kas varbūt jums būtu tās lietas, ko jūs jūtat, ja es varētu mazliet savādāk darīt, un es esmu gatavs kļūt nu, tāds efektīgāks students, esot patstāvīgs, esot proaktīvs, esot mētiecīgs. Otra lieta, ko es gribētu pieminēt, principā jau šajā sakarā mazliet stāstīju. Tas, ko mēs sagaidām no studenta, protams, ideāli, ja viņš spējas adaptēties šai jaunai situācijai. Ir pētījumi, kuri mēģina noskaidrot, nu, kas ir tās viss stresainākās situācijas cilvēka dzīvē. Un viens no pētījumiem apgalvo, ka vislielāko stresu cilvēki piedzīvo tad, kad viņi maina darba vietu un tad, kad viņi maina dzīves vietu. Kaut gan reizēm varbūt liekas, ka tie ir tādi dabiski procesi, vēlos pievērst tam uzmanību tieši no tā aspekta, ka iespējams tas tiešām ir ļoti liels stress konkrētajam cilvēkam. Nu, ja mēs salīdzinām skolnieka dzīvi ar studenta dzīvi, tad viņa studijas vai mācīšanās varētu būt šis te darbs. Savukārt dzīves vietas mājiņa reizēm tiešām ir saistīta arī ar jaunu studiju uzsākšanu. Iespējams, kādam mainās gan tā saucamā darba vieta, kur viņš mācīsies, ja studēs universitātē, un iespējams pārceļās dzīvot arī uz citu pilsētu. Protams, kā es teicu, tas, ko mēs sagaidām un veicinām un mēģinām atrast tās situācijas un ieraudzīt tos klupšanas akmeņus, lai students varētu veiksmīgi adaptēties šai jaunai situācijai. Ļoti nopietni vēlos vērst uzmanību šim aspektam tādēļ, ka reizēm skolnieki, varbūt tā ir viņu pirmā pieredze, kad viņu dzīvē kaut kas būtiski mainās. Kā es minēju, varbūt tiešām ir šīta pieredze, ka 12 gadus es esmu dzīvojis vienā mājā, vienā pilsētā, vienā skolā un neesmu īsti
pieredzējusi tādu nepieciešamību mainīties, adaptēties, pielāgoties jaunai situācijai, un te pēkšņi tas ir negaidīti, pēkšņi sagaida no jums patstāvību, spēju saprast visu, kas notiek apkārt, plus iespējams tas vēl ir dubultā sarežģīti, ja tā ir arī saistīta, ja tas ir saistīts ar sadzīves lietām, ja, piemēram, ja jūs dzīvojat kopmītnēs vai jūs dzīvojat kaut kur jaunā dzīves vietā, dzīvoklī, piemēram, reizēm apjukumu var radīt kaut vai tāds jautājums, kur tad īsti nopirkt, piemēram, tramvai biļeti. Un tā tālāk. Mums Latvijas universitātē ir ļoti labi izpratne par to, ka šie procesi nav vienkārši, un tādēļ mēs esam izveidojuši atbalstu sistēmu, kur, protams, nāk tālākā studentam, lai viņš veiksmīgi varētu adaptēties. Tas tiešām ir ļoti individuāli, ir cilvēki, kuriem ir daudz vienkāršāk adaptēties jaunā situācijā. Varbūt tā ir viņa pieredze, varbūt tās ir viņa personības iezīmes, bet ir cilvēki, kur tiešām nu, neredz problēmu, priekš viņiem tas nebūs sarežģīti. Ir cilvēki savukārt, kuriem pārmaiņas nāk smagāk, nāk grūtāk, un tas, ko jūs varat padomāt pie sevis, nu, kas, kā jūs izjūtat pārmaiņas, kā jums pašam liekās vai pašai liekās, kas varētu būt tie klupšanas akmeņi, kas ko laicīgi varētu sagatavot. Šeit noteikti, kā es minēju, ir svarīgi būt tādiem arī godīgiem un atklātiem pret sevi, tādēļ, ka tie tiešām var būt kaut kādi sīkumi šķietami, bet bieži vien tāda adaptācijas procesā nav muļķīgi jautājumi. Un lai tiešām sniegtu atbalstu un iedrošinātu ikvienu studentu veiksmīgi adaptēties, veiksmīgi realizēt savus mērķus Latvijas universitātē, ir atbalsts sistēma, protams, fakultātēs. Fakultātes domā par to, kā palīdzēt studentam iejusties vidē, kā atrast draugus, kā ļaut socializēties, lai jums būtu vieglāk studēt, lai jums būtu vieglāk atrast draugus, ar kuriem kopā iespējams atpūsties vai kopā mācīties. Ir arī studentu servis, kas sniedz atbildes uz visiem jautājumiem, kādas studentiem rodās, un var palīdzēt izskaidrot, kā reģistrēties studijām, kā noskaidrot par kaut kādām īziņām, kur varbūt jāiet, jo reizēm tas ir arī nopietnas tāds loģistikas jautājums, par cik universitātē ir vairākas ēkas, mēģināt saprast, kurā ēkā uz kurieni man tagad ir jādodās, un kā līdz turienai laikā nokļūt, lai nenokavētu lekciju. Vēl viena atbalsta programma Latvijas universitātē ir lieliska mentora programma. Tas ir vecāko kursu studenti, piesakās kā mentori jaunāko kursu, pirmo kursu studentiem, tieši ar mērķi viņus atbalstīt, lai būtu vismaz viens cilvēks, pie kura vērsties ar jebkuriem jautājumiem un veiksmīgi adaptēties. Tie var būt jautājumi, kā es minēju, gan saistīti ar studiju vidi, gan arī saistīti ar sadzīviskiem jautājumiem, kur lētāk, piemēram, paēst, kā nopirkt etalonu, kā man veiksmīgāk nokļūt no viena punkta līdz otram. Vēl šajā sakarā, ja mēs runājām par jautājumiem, kas ir nepieciešami, lai veiksmīgi studētu, gribu pieminēt arī aspektu par laika plānošanu. Tas ir jautājums, ko arī aptaujā studenti norādīja. Būtu ļoti labi, ja kāds palīdzētu ar zināšanām laika plānošanā. Un ļoti iespējams skolnieks nākot no skolas soli tā īsti nu, nav mācījies šīs te prasmes, un tagad viņam nākās menedžēt savu dzīvi, kā jau es minēju, patstāvīgi. Iespējams, viņš pie tā vai viņa pie tā nav īsti pieradis, un reizēm tās patiešām ir tāds vienkāršas zināšanas laika plānošanā. Un mēģināt saprast, ja, kā organizēt savu laiku, kā to sadalīt pa maziem uzdevumiem, lai veiksmīgāk atrisinātu,
kā neapjukt tajā uzdevumu gūzmā, kad dažādos priekšmetos tiek dažādi uzdevumi iedoti, un līdz sesijai jums ir jātiek galā, un tad jums liekas kaut kādā brīdī, varbūt, ka laika ir pilnīgi pietiekoši, un tādā reizēm studenti visu līdz pēdējiem brīdīm novelk un nevar saprast, kā to darīt, kā to visu paveikt veiksmīgi un nokārtot labas atzīmes. Līdz ar to aicinu aizdomāties tīri par tādām laika plānošanas prasmēm. Iespējams, jūs ar tām varat iepazīties. Mēs piedāvājam arī seminārus no savas puses, tad Latvijas universitāte atbalsta ar šīm zināšanām tieši pirmā kursa studentus, un, protams, arī ikvienu citu interesentu, kā darīt, kā organizēt lietas tā, lai ir sajūta, ka mēs visu varam paspēt. Ka visas lietas tiek izdarītas, ka visas mācības tiek izpildītas. Noslēgumā es vēlos aicināt ikvienu studēt gribētāju, protams, nākt studēt un riskēt, pat ja jums ir kaut kādas šaubas attiecībā par ikvienu jautājumu, kuru es šobrīd minēju. Pat ja jums ir varbūt šaubas par to, vai tā ir īstā vieta, kur es gribu studēt, noteikti apdomājiet, ir vērts, protams, apdomāt, ja, kas tad ir tie mani iemesli, kāpēc es izvēlos konkrēto studiju. Nāciet, izziniet, studējiet, esiet atvērti, esiet motivēti studēt to, ko jūs izvēlaties un lūkojieties, kā jūs nākotnē kļūsat par lielisku speciālistu konkrētajā nozarē. Esiet atvērti arī pret to atbalsta sistēmu, kur jums sniedz Latvijas universitāte, un esiet droši, prasiet palīdzību, lūkojieties apkārt, kā jūs veiksmīgi varat attīstīt sevi, un noteikti nenovērtēt par zemu jau sev esošos resursus savus prasmes. Aicinu nākt studēt Latvijas universitātē, un es ticu, ka viss izdosies!